3 zvaigžņu balvu nominācijā Gada sporta treneris saņem Viktors Moros. Aicinam Viktoru jau otro reizi šajā vakarā pēc 3 zvaigžņu balvas sportā. Viktors Moros, RFS galvenais treneris, kopā ar komandu ved uz Latviju sporta fanus arī no citām valstīm. Labvakar. Mūsu kluba prezidents, viņš teica, ka izņemot Jāni tikai viņš var runāt, bet muļķības. Ja nopietni, tad tiešām liels gods būt šeit un saņemt šo balvu. Tik liela konkurence, bet arī sapratu, ka futbols ir komandas sporta veids un liels paldies visiem spēlētājiem, visiem treneriem, kas ļoti palīdzēja mūsu sezonā. Tiešām lieliska sezona, izdevās uzvarēt ļoti daudz un mēģināsim arī turpināt tāpat, jo tiešām tā ir ļoti svarīga lieta, ka mēs kā futbolisti un visi futbola atbalstītāji izdarījām tiešām ļoti labi priekš mūsu pilsētas, priekš valsts, jo lieliskas komandas brauc pie mums, ir iespēja redzēt labākos Eiropas spēlētājus. Un arī, kas ir svarīgi, ka esam labs piemērs, jo tie spēlētāji, kā Jānis Ikaunieks, Savalnieks, Roberts un daži citi, viņi ir labs piemērs jauniem cilvēkiem, jauniem spēlētājiem, lai nodarbotos ar lielisko sporta veidu. Paldies jums, novēlu visiem veiksmi, laimīgu jaunu gadu un panākumus jaunajā gadā. Liels paldies!